balsojums ir tāds, kāds viņš ir, jā. Un es esmu tur, kur es esmu. Un tā kā es esmu bieži teicis, jā, jo politika ir tāda lieta, ka politikā tev jābūt vienmēr gatavam uz visu un jāspēj uzņemties atbildība. Nu, ne tā kā varbūt mūsu valdībā reizēm, kad piedāvā, bet tad tur diņģējās vai kaulējās. Un tā kā es mājās saku no rīta aizējot, kad es vakarā nezinu, kas es varu atgriezties mājās. Ja tev jābūt gatavam uz visu. Un manējie, teiksim, kolēģi, mūsu deputāti, jā, man pārliecināja, pierunāja, jau bija mēģinājums iepriekšējā reizē pierunāt mani, ieņemt pirmā vadītāja vietu, jā, bet es toreiz nu, tā kā pārliecināju viņus, ka tas nav vajadzīgs. Nu, šobrīd tā situācija bija tāda, viņi man pārliecināja, ka man jāstartējas, nustartēju. Paldies viņiem ar atbalstu un par rezultātu. Šī te reklāma un uzmanība nevajadēja pievērst ļoti lielu, varbūt pat pārāk lielu. Ja? Būtu labi, ja tas būtu bijis ar vairāk pozitīviem notikumiem, nekā šobrīd tas ir. Bet nu, dzīve ir tāda, kāda viņa ir. Cilvēki ir tādi, kādi viņi ir. Un nu, no tā varbūt mums visiem vajadzētu izdarīt secinājums. Ja? Kā ir, ja? Nu, viena vai dažu cilvēku rokās ir šī te spēja izlemt, nu, varbūt visa novada vai visa novada vadības likteni, ja? Nu, un tad ir tas rezultāts, nu, kad cik mēs esam katrs atbildīgs, nu, pret sevi, pret saviem kolēģiem, pret savu novadu un novada iedzīvotāji. Mēs jau te vairākas reizes tikāmies runājām, pirmais lielais darbs šobrīd ir 2016. Gada budžeta apstiprināšana, runājām par budžeta jautājumiem, par saimnieciskām tādām lietām, un nu, šajos jautājumos mums būtiski atšķirību nav, ja? un ir lietas, nu, pa kurām mēs varam vienoties bez problēmām, ja? Bet, nu, acīm redzot, ir nu, daži ambiciozi, varbūt cilvēki, kuri, nu, mēģina arī no šādām te, nu, lietām un gadījumiem iegūt sev kādu izdevību, un tie reizēm varbūt šo situāciju dara tādu sarežģītu, kad nu, sākās varbūt tā nu, spēka izrādīšana no abu nu, pārstāvēto nu, apvienību puses. Mums ir jāapsēžās mierīgi pie galda, visiem kopīgi jāizrunājās, jānovienojas, nu, šeit nevarētu būt kā pamat, nu, uzstādījums vienošanās sev kādu nosacījumu izvirzīšanai vai labam, savā labā, ja? Es domāju, ka šeit mums jāvienojas par to, ka mums vajadzētu godam nostrādāt līdz šī sasaukuma beigām un ar maksimālu atdevi strādāt Lielvārdes novadam un Lielvārdes novada iedzīvotājiem. Ja? Nu, šeit nedrīkst būt kaut kādas personīgās ieinteresētības, ambīcijas vai kaut kādu privātu mērķi. Ja? Un mums, pirmkārt, es domāju, ka ir jātiek ar budžetu galā, un otrkārt, mums būtu jāturpina, varbūt iepriekšējā periodā, kopā ar Aboliņu kungu iesāktais darbs, taisni stiprināt izpildu varu, jo nu, pēdējā laikā diezgan daudz pieļautas kļūdes manā skatījumā ir, nu, arī pateicoties izpildu varai. Ar Aboliņu kungu mēs nostrādājām 5 mēnešus. Es esmu teicis, un pie tā arī palieku, kad katram cilvēkam ir labās īpašības un varbūt netik labas īpašības, tāds arī noteikti ir arī man. Un strādāju kopā ar Aboliņu kungu, man jāsaka, man bija ļoti patīkami, kad viņš ir cilvēks darītājs, cilvēks cīnītājs, cilvēks, kas nu, cīnījās arī pret tādiem nu, netaisnīgiem un finansiāli apšaubāmiem un juridiski nekorektiem lēmumiem. Un, nu, jāsaka, šo 5 mēnešu laikā tandēmā mēs ar viņu padarījām ļoti daudz tādas lietas, ko Lielvārdē šeit gadiem nevarēja izdarīt. Ja? Un par to nu, gribam vai mēs negribam, mums viņam jāpasaka paldies. Tā kā tās beigas, tas man bija ļoti liels brīnums un pārsteigums. Es vēl līdz šim īsti neesmu sapratis, kas notika un kāpēc tā notika. Ja?
Bet to, kad ar viņu strādāt nu, kopā un nu, strādāt godīgi, jā, un nu, atzīt varbūt arī savas kļūdas un prasīt no citiem precīzu darbu, nu, es to nevaru noliekt. Ja mēs paši būsim vairāk saprotošāki un atbildīgāki viens pret otru, un sapratīsim, ka pirmā vietā ir visa novada kopīgās intereses, un tikai katrs pēc tam sāksim varbūt nu, vairāk pievērsties nu, tādām mazākiem mērķiem un mazākām interesēm, tad viss būs kārtībā. Tad mums visa sistēma pašvaldībā sakārtosies, ja gan izpildvara, gan pašvaldības sijā uzņēmumi, ja, un būs caurredzami, caurspīdīgi visi lēmumi, un līdz ar to nu, vienkārši atkritīs varbūt tādas lietas, nu, kuras reizē mums šobrīd vēl diemžēl notiek.